nekavējoties ieviest reālu pārvaldu. Pieņemot īpašus kabinetu noteikumus par dokumentu apriti un pārvaldes procesu īstenošanu elektroniskajā vidē. Plašāk izmantojot ārpakalpojumus to valsts pārvaldes funkciju īstenošanai, kur tas rada izmaksu samazinājumu. Izmantot elastīgus darba laika grafikus un tāldarbības, tā skaitā arī ierēģi tāldarbības iespējas, samazinot darba vietas izmaksas. Veikto pasākumu rezultātā darba sapulču skaits samazināt par 50%. Izdevums autotransportam vismaz par 50%. Valsts pārvaldes institūcija energoizmaksas par 50%. 50%. Noteikti, ka valsts pārvaldes institūcija aizņemtā telpa platība nedrīkst pārsniegt 2006. Gada līmeni. Ieviest 3-5 gadu moratoriju telpu paplašināšanai valsts pārvaldes līmeņiem. Šobrīd tas vēl nav apjēgts, jo tiek runāts atkal par jauniem un jauniem projektiem daudz miljonu, 100 miljonu vērtībā. Valsts pārvaldes reformu nepārtrauktības nodrošināšanai, reformas gaitā izveidot valsts reformu institūciju, kad darbotos ārpus valsts pārvaldes sistēmas un objektīvi izvērtētu valsts pārvaldes funkcijas, izstrādāt optimizācijas pasākumus institūciju, kas darbotos katru dienu un vērot notiekošo, analizēt notiekošos procesus katru dienu. Nodrošināt patiesu solidaritātes ar centrālo valdību un pašvaldībām, beidzot krīzes novēršanas pasākumus. Pie nodokļu politikas. Izveidot solidāru un atbildīgu nodokļu sistēmu tuvākiem 3 gadiem. Es ceru, ka ne ilgāk. Tas nepieļauj sabiedrības krasu noslāpinošanos, viduslāņu izrušanu, bet saglabāt budžetu un veicināt ekonomisko aktivitāti. Kāpēc es teiktu, ka ceru ilgāk, tāpēc, ka es ceru, ka vismaz 3 gados Latvija krīze būs pārvarējusi, un mēs varēsim atgriezties pie tirgus ekonomikas principiem. Nodokļu sistēmas ietvaros samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokļu likmes zemu ienākumu saņēmējiem no 23% līdz 20%, palielinot to augstāk apmaksātajiem līdz 25-30%. Tā ir solidaritāte, tik saprotama demokrātiskā sabiedrībā, un, es domāju, atbalstām. Es neatbalstīju progresīvo ienākumu nodokli pirms krīzes. Pēc krīzes pārvarēšanas par tās liederību atkal varētu diskutēt. Tomēr šajā situācijā mēs nedrīkstam izputināt vidusslānu, kas pēdējos gados tikko sācis bija veidoties. Vidusslānu, kas tagad krīzes un arī valsts veiktu algu samazināšanas pasākumu rezultātā, nonāca zemāk apmaksāto algu kategorijā. Nekavējoties no darbības ar vecpapīriem, nogultījumiem, uzskatīt par ienākumu, apliekot tos ar iedzīvotie ienākumu nodokli un nosakot ieguldījumu neapliekumu līmeni 5000 lati. Palielināt ar iedzīvotie ienākumu nodokli neapliekumos izdevumus izglītībai un medicīnas pakalpojumiem. Samazināt uzņēmumu ienākumu nodokli mazajiem un vidējiem uzņēmumiem līdz 10% un atcelt paaugstinātās pievienotās vērtības nodokļu likmes nozarēs, kas tiec pakalpojumus eksportam, piemēram, viesnīcas pakalpojumiem. Pilnveidot obligātās sociālās apdrošināšanas sistēmu, lai tā nodrošinātu reāli iedzīvotāju drošību ekonomiskās situācijas pasliktināšanās bezdarba pieauguma apstākļos, kā arī pietiekams pensiju uzkrājums vecumdienā. Pie uzņēmējdarbības veicināšanas. Īstenojot nozaru struktūru politiku, izmantot palielinātas koeficientes amortizācijas aprēķināšanai uzņēmumu ienākumu nodokļu noteikšanai. Ja jaunās investīcijas veikts ar inovatīviem pasākumiem vai importu aizvietojošas produkcijas ražošanu, izveidot atbildību un sauskatām budžeta izdevumu politiku, iedzīvotājiem un uzņēmējiem ir jāsajūt un jābūt pārliecinātiem, ka viņu nodokļu samaksātā nauda nelietvienīgi izmantot. Budžetam jābūt saistītam ar formulētiem līdzekļu izmantošanas rādītājiem un analīzes budžeta izmantošanas perioda noslēgumā. Plašvaldības budžeta izdevuma daļas
veido to sociālo un ekonomisko mērķu sasniegšanai, kuriem ir teritorijas iedzīvotāju atbalsts. Panākt administratīvo šķēršļu samazināšanu komersantiem, privātpersonām un nevalstiskajām organizācijām, sekmējot mazo un vidējo uzņēmumu pārstāvniecības institūcijas izveidi, kas ne tikai sekmētu uzņēmējdarbības vidas uzlabošanos, bet arī veicinātu uzņēmējdarbības motivācijas pieaugumu sabiedrībā. Administratīvo regulāciju sagatavošanas procesā ieviest un nostiprināt obligātu to ietekmes novērtējumu uz mazo un vidējo uzņēmumu. Latvijā steidzīgi neatliekam ieviest Eiropas mazā un vidējā biznesa kārtu, kas parāda vairāk nekā 100 dažādas pasākumus uzņēmējdarbības veicināšanai mazajā vidējā biznesa sektorā. Būtisks uzdevums šajā te plašo bankrotu ķēžu procesā ir panākt tiesvedības procesu pārtināšanos saimnieciskajos jautājumos un bankrotu procesos, lai nepieļauj saimnieciskās darbības līdzekļu iesaldēšanu uz vairākiem gadiem tiesvedības procesos. Domā par formām, varbūt par īpašu bankrotu, tiesas vienkāršo procedūru, bet līdzekļi ir iesaldēti, tautas saimniecībā tie nedarbojas. Viens parādā kādam, kāds parādā citam, un galvā loks noslēdās. Sums ķer pats savu asprāt, kad uzņēmēja sarkas. Pusgadu laikā sagatavot priekšlikumus par izmaiņām likumdošanā, kas Latvijā nodrošinātu investoru interešu reālu prioritāti iepratīm valsts pārvaldes institūciju interesēm. Ja investors nav pārkāpis likumu, protams. Sekmēt fiskālo motivāciju noteikt politisko atbildību par kādu investīciju piesaistu un atbalstu konkrētajā pašvaldībā, kas strādā jaunas darba vietas. Pusgadu laikā Latvijas pašvaldībās, Latvijas valsts teritorijā kopumā, īstenot tādu telpiskās plānošanas procesu, kur rezultātā esošo un potenciālo investoru rīcībā būtu konkrēts teritorijas telpiskais plāns, uz kur pamat attīstīt ilgtermiņa saimniecisko darbību, kur drīkst būvēt rūpnīcas, kāda infrastruktūra tiks šai teritorijai pievadīt, kur drīkst būvēt bērnudārzu un kādas infrastruktūras tiks pievadītas. Tam ir jābūt skaidri definētam. Tādā veidā arī izslēdzot tos sarunāšanas un ļoti bieži koruptīvos procesus, kas nosaka tās vai citas teritorijas izmantošanu, tā vai cita uzņēmē interesēs. Pavisam īsi vēl pie enerģētikas procesa. Es jūtu, ka es jau sāku pārtērēt savu laiku, tāpēc es saīsināšu nedaudz, jo, nu, to jūs arī atradīsiet mūsu programmā, bet es cenšos to pasniegt arī nedaudz skaidrākā veidā. Tātad, es gribētu uzsvērt, ka jāmazina un jāapzinās un jāmazina riski, kur radušies valsts enerģijas bilanses nesaprātīgā pārdalē par labu dabas gāzēm no viena piegāda savoda. Latvijas iedzīvotājiem ir jābūt informētiem par tarifu regulēšanas pieejām. Kā tad īsti tarifs veidotas? Mēs to vēl aizvien nezinām. Enerģijas izmantošanas efektivitātes paaugstināšana apvienot ar pašu patērētāju interesēm un līdzekļiem, mērķiecīgi savienojot tos ar publiskajiem līdzekļiem. Protams, arī Ziemeļvalstu un Baltijas valsts elektrības tirgu fizisku savienošanu un darbības sapārošanu ir uzskatām par ļoti nozīmīgu uzdevumu. Tas patiesībā ir kā otrs nozīmīgākais man jau iepriekš minētiem darbam radīt enerģiju ģenerējošās jaudas Latvijas valsts teritorijā, lai aizstāvtu importēto enerģiju. Nedaudz visam par pārstāstu par citām nozarēm, jo es tiešām pārdēju laiku. Īstenot iekšķēt sistēmas reformu ar mērķi iedibināt ciešāku tiesību sakājušo institūciju un darbinieku un sabiedrības sadarbību. Policistam jākļūst par savā darba teritorijā zinām un autoritatīvu personu, kam cilvēku uzticas.
pie līdzekļu ekonomijas un pareizes virzīšanas virzienā.